Richard, no? Atceries, kas bija piedzēries un investēja 100 eiro no Dexo? Kā domā, cik es nopelnīju vai pazaudēju? Es teiktu, ka tu pazaudēji visu. Tad es ieguldīju 100 eiro un platforma man solīja, ka man būs tur virs 90% atdeva gadā. Es biju diezgan skeptisks un biju diezgan piedzēries, un tas droši vien bija vienīgais iemesls, kāpēc es tur ieguldīju, bet šobrīd pēc no Dexo prognozēm man būtu jābūt apmēram 150 eiro kopā no tās investīcijas. Un kādi tad ir rezultāti? Nu, sāksim ar to, kā tad ir gājis pašam GoBitcoinam. Tajā brīdī, kad es ieguldīju, viņa cena bija 35 centi, šobrīd viņa ir nokritusies uz 4,5 centiem. Tātad 7 mēnešu laikā šis koins ir zaudējis 88% no vērtības. Kas ir mainījies vēl pašā platformā? No Dexo ir divas reizes mainījuši savu komisiju struktūru. Es ieguldīju decembrī, janvārī viņi atsūtīja paziņojumu par to, ka viņi paceļ savas komisijas no 7% uz 15%, tāpēc, ka ir kripto krīze un tas ir tā kā viņa pagaida risinājums. Bet tad lielākais pārsteigums nāca maijā, kad viņi izdomāja vēlreiz mainīt savu komisiju struktūru, un viņu izmainīja tā, ka viņi pateica, būs 5% fiksētā komisija, un tad nāks klāt kaut kāda dinamiskā komisija, kas atkarīga no koina vērtības, un kā tieši viņi veidojās, nekur nav paskaidrots, to nevar redzēt ne viņu mājaslapā, ne tas bija aprakstīts e-pastā. Tad īstenībā dotajā brīdī neviens normāls lietotājs vai investors nemaz nezin, nevar saprast, kā tad viņi izdomās, cik lielu komisiju viņi ņems. Un tajā brīdī, kad viņi ievies tās dinamiskās komisijas, tad varēja redzēt, ka pēkšņi to komisiju apjoms pieauga līdz pat 64%. Un tas ir investīcija, kas veikta decembrī. Tātad man nebija nekāda opcija, kas varētu piemērot šīs komisijas jauniem ieguldījumiem. Tas viss tika veikts jau iepriekš veiktam ieguldījumam. Nu, es domāju, ja kāds kaut ko līdzīgi pieredzētu kaut kādā citā finanšu tirgu vai akcijās vai kaut kur citur, kur pēkšņi tev komisijas pieauga 10 reizes, nu, tas būtu kaut kāds pilnīgs ārprāts. Bet, nu, kā mēs redzam, tad kripto tirgu, tas ir ikdiena un tādas lietas šeit var notikt. Pats no Dexo ne tikai pacēla šīs komisijas, bet jūlija vidū es saņēmu vēl paziņojumu par to, ka viņi šo savu GoBite master naudu slēdz. Tur viss esot tik slikti, ka viņi vairāk nevar uzturēt servera izmaksas. Nu jā, un lai ieguldītu no Dexo sistēmā, tajā brīdī man bija iespēja ieskaitīt vai nu Bitcoinu vai Ethereum. Tātad es nevarēju tur ieskaitīt tieši eiro vai PayPal vai kaut kādu citu to parasto fiat maksājumu veikt. Man bija jāieskaita kripto. Tad tas, ko es darīju, es tajā brīdī ieskaitīju 0,029 Bitcoinus, kas bija vērti 100 eiro. Un šodien, ja mēs paņemtu uz to pašu bitcoinu vērtību apskatītos, tad 0,029 bitcoini ir vērti 247 eiro. Tātad, ja es to pašu bitcoinu apjomu neko nebūtu darījis, tad man viņš būtu eiro vērtībā pieaudzis no 100 eiro uz 250 eiro apmēram. Kas tad notika ar šo manu ieguldījumu? Tātad es pa tiem 0,029 bitcoiniem nopirku daļu no GoBite masternaudu, un rezultātā saņemot visas tās atmaksas no šīs platformas, dotajā brīdī es varu izņemt no platformas 0,0013 bitcoinus, kas ir apmēram 11 eiro, un rezultātā sanāk, ka es esmu pazaudējis 95,5% no savas ieguldījuma vērtības. Un tas ir tikai 7 mēnešu laikā. Tātad tas solījums, kas ir lapā, joprojām redzams gan par šo koinu, gan pirms tam bija redzams, viņu prognoze pēc kaut kādiem viņu misiskiem aprēķiniem ir tāda, kad ieguldot šādā te shitcoinā, tu vari pelnīt tur 80-90% gadā, bet realitāte ir tāda, ka tu īstenībā pazaudēsi, manā gadījumā 95% no ieguldījuma vērtības. Tā kā, nu, diezgan traki, es biju gaidījis, ka es pazaudēšu naudu, bet es nebiju gaidījis, ka tas notiks tik ātri un jā, tik apjomīgi. Nu, ko tad mēs varam secināt no šī visu? Pirmkārt, ne pats no Dexo, ne viņu partneri Crypto Police vai nu neveic pietiekami izpēti, vai viņi nesaprot, ko viņi dara, bet jebkurā gadījumā investoriem viņi piedāvā ieguldīt pilnīgos shitcoinos. Nu tātad kaut kādos super dīvainos projektos, kuriem vērtība pa lielam ar lielu pārliecību var prognozēt, ka ies tikai uz leju,
Un, nu jā, kā biznesa šis nav spējīgs, manuprāt, sevi uzturēt ilgtermiņā. Neviens investors, kurš vienreiz tur būs ielicis naudu, nekad vairāk to nedarīs vēlreiz. Jo, nu, kurš tev gribēs pazaudēt 95% no savu ieguldījumu, lai pēc tam teikt, nu jā, īstenībā, davai, jāiegulda vēl pāris simt vai pāris tūkstoši. Otrakārt, ir diezgan skaidrs, ka Nodexo maldina investors, tātad joprojām viņi sola neticam augstu atdevi, un realitātē rezultāti ir pilnīgi pretēji. Tātad tas, kas tiek nodrošināts, ir milzīgi zaudējumi. Es to biju prognozējis, tātad manā gadījumā tas nav tik traki. Mans eksperiments, kur es gribēju pārliecināties, nu, ka tiešām nu, tur tie solījumi neatbildīs realitātei. Bet es domāju, ka nu, tie investori, kas tur iespējams varbūt ir kāds ieguldījis lielākas summas, ja viņi saņem līdzīgu rezultātu, un ja viņi tiešām bija ticējuši, ka būs tā liela atdeva, es domāju, ka tur varētu būt daudz, daudz neapmierināti cilvēki. Un sanāk, ka šis projekts ne tikai maldina investors ar tām super skaistajām prognozēm par to, kā visi pelnīs super lielu naudu, bet tagad viņš ir tā kā aizgājis vēl tālāk tajā, nezinu, tādā krāpšanas kaut kādā zonā, kur viņi ir principā paslēpuši jebkādu informāciju par to, cik tad būs īstās komisijas, ko viņi ņems nost. Un, nu jā, un ja komisijas tev arī pēkšņi uzaug no 7% uz 60%, nu tad tas ir pilnīgs kosmoss. Nu, es uzskatu, ka šis projekts ir zaudējis pilnīgi jebkādu iespēju kaut kā atgūties pēc šādiem gājieniem. Es domāju, ka viņš būtu jāvēr ciet. Nu jā, un kas ir absurdi un savā ziņā smieklīgi, bet nu, tā ir atkal kripto pasaule un tā notiek. No Dexā uzrāda, ka viņiem partneris ir Crypto Police, un Crypto Police galvenā doma ir un mērķis kā kompānijai ir cīnīties pret skamu, pret kripto skamu projektiem internetā, un viņiem ir kaut kāds browser plugins, kas tev palīdz kā noteikt, kas ir skams, kas nē. Crypto Police pat bija savā blogā un rakstu izveidojuši partnerships ar Nodexo, ka tādā veidā viņi ļaus saviem coin investoriem vairāk nopelnīt, jo viņi varēs ieguldīt Nodexo. Un savukārt Crypto Police apgalvoja, ka viņi veiks dziļu tādu izpēti tiem projektiem, kas parādās Nodexo platformā. Nu, tātad savā ziņā apstiprinās, ka nu, tie ir legit projekti, ka tur viss ir ok, un ka tiem var uzticēties un tajos var ieguldīt. Nu, kā mēs redzam, gan no Dexo komanda, gan arī Crypto Police ir pilnīgi nofeilojuši šajā ziņā, un kā minimums es uzskatu, ka no Dexo būtu jāvar ciet, ka tas ir vienkārši bezjēdzīgs skams šajā brīdī. Komisijas struktūra nav saprotama, peļņa joprojām tiek solīta kosmiska, bet nu, realitāte ir tikai milzīgs zaudējumi. Nu, un tas savā ziņā, protams, tad atspoguļojas arī uz to, cik efektīvs tad var būt tāds Crypto Police, tad, nu, ja viņiem partneris ir šāds te skam projekts, nu, tad ļoti iespējams, ka arī tas viss Crypto Police ir kaut kāda pilnīgi bezjēdzīga laika izšķiešana, un varbūt, ka tam projektam arī īsti nav jēga. Nu, un treškārt, es domāju, mēs varam izdarīt secinājumu, ka viena no lielākajām kļūdām, ko daudz var izdarīt, ir ņemt un izmainīt savu bitcoinu pret kādu no šādiem te shitcoiniem. Vienalga var domu, vai tu jūs ieguldīt, paturēt, spekulēt, bet nu, bitcoins jau tāpat ir diezgan spekulatīvs instruments un ar augstu risku. Tā kā, ja kāds grib kaut ko darīt kripto pasaulē, tad mans ieteikums būtu turēties pie sava bitcoina un nemainīt viņu pret visādiem shitcoiniem. Jo, nu, tad redzam, kas notiek. Ļoti ātri var pazaudēt ļoti daudz naudu. Nu, tas šodien būs arī viss. Tā kā paldies, ka skatījāties. Ja ir kaut kādi jautājumi, droši rakstiet komentārus. Čau!